tev tuvojas kāds pasākums un tu meklē vietu, kur ir lielākā izvēle ar kleitam, tad noteikti noskaties šo video vai arī brauc ciemos Latvijas iela 92 veikala Kokos, kur ir visas iespējamas kleitas un šodien tu to ieraudzīsi. Meklējot savu ideālu kleitu, padomā, ko tieši tu gribi izcelt. Piemēram, šī kleita ļoti labi parādīs tavu skaistu slaidu kāju. Nu, vienu šoreiz, bet būs pietiekoši, vai nu otrais variants parādīsim atvērto muguru, kas izskatās tiešām ļoti sievišķīgi un ļoti pievilcīgi. Ja tu baidies, ko var uzvilkt apakšā zem tādas kleitas, jo mugura ir visa atverta, tad neuztraucies par šo kleitu, jo šeit jau ir viss iestrādāts iekšā. Nevajadzēs par to domāt. V-veida izgriezums priekšā, fantastiska bordo violeta krāsa un arī mazie spīdumiņi šeit tieši vidukļu zona, kas izceļ to šaurāku vietu. Šī kleita būs izcila jebkuriem svētkiem. Ja pasākums, uz kuru tu plāno aiziet, ir tieši tavas kazas, tad padomā par šo kleitu. Viņi ir vienkārši ārkārtīgi skaista mežģinas un pa virsu ir tils. Un vēl ļoti svarīga lieta ir tā, ka viņa spīd vienkārši no attaluma. Es nezinu, vai nodos tieši to kamera, bet ejot pa sauli, tad mēs redzam, kā viņa atspīd. Un, protams, to visu vēl pasvietro mūsu lielā auskari. Visa kolekcija ir pieejama mūsu mājaslāpa, bet šī kleita varētu būt perfekta kā parastākā kleita, jo daudzas līgavas izvēlas tieši kaut kā tādu vienkārši. Vai nu arī daudzas līgavas izvēlas savu divas uzreiz kleitas, lai no sākumā kaut ko tādu milzīgāku un lielāku uzvilkt, un pēc tam vakarā, nu pēc deviņiem var uzvilkt kaut ko vēl savādāku, jo tādi svētki nav tik bieži, līdz ar to var palūnāt sevi ar divam kleitam. Aiz muguri šī kleita izskatās šādi, atvērta mugura, manuprāt, ka tas ir vienkārši ideāls variants priekš līgavas. Tā, mēs turpinām! Ja tu vēl neesi izdomājis, kādu kleitu tu vēlas vai pagarinātu vai īsāku, tad izvēlies 2-1. Priekšā ir saisināta, tu parādīsi savas skaistas slaida skaist, un aizmugure ir pagarināta. Iedomājies, cik tas skaisti izskatīsies tieši fotosesijas laika. Tu ej pa ārus, vējš, un tava kleita viņa plīvo, un izskatās tik ļoti skaisti. Tālāk šeit, šai kleitai ir ļoti labi, ka ir piedruknes, bet tāpat laika, ja tu domā, ka iespējams tev būs pa kārstu, tad šeit viņa ir atvērta. Un pašas piedurknes ir puses caurspīdīgas. Tas dod tādu uzreiz, nezinu, sievišķīgu skatu. V-veida izgriezums, atkal pasvietrosim tavu figūru, izskatīsies satriecošs. Un, protams, arī krāsa. Piestāvēs jebkuriem svētkiem, jebkuriem pasākumam. Un atkarība no tā, kādus aksesuārus tu izvēlēsies, te var spēlēties. Šoreiz mēs izvēlējāmies zelta krāsu, jo zelta krāsa vienmēr ļoti labi saiet kopā ar zaļu. Viņi draudzēs kā labākie draugi. Bet šis variants ir izcils un sievišķīgs. Šī kleita ir absolūtais bestsellers mūsu veikala. Pirmais – ļoti labi izmēri. Izmēri ir no S līdz XXL. Bet, ja mēs runam par cipriem, tad deras līdz 46, varbūt 48 izmēram. Nākamā lieta ir iestrādāt krušu daļa, lai uzreiz nav jādoma par to, kādu krušu tur uzvilkt apakšā. Tālāk piedruknes. Man ļoti patīk, kā viņi izskatās. Padara uzreiz koptālu tādu sievišķīgu spīdumi. Man patīk arī tas, kad viņi ir tāda pati tonika, pati kleita, bet tāpat laikā dod savu tādu elegantu spīdumu, ir tīpaši uz bildi. Plīvojuši materiāls un viss izdodas šai kleitas. Starp citu, šoreiz mēs parādām divas krāsas, bet mums var papildus citas krāsas, ko jūs varat ieraudzīt mūsu mājaslapā. Tālāk aizmugura izskatās šādi, bišķiņa atvērta mugura un sanāca vienkārši super sievišķīgs skats. Ja tu gribi kaut ko pavisam maigu un sievišķīgu, tad izvēlies pasteļtoņus. Piemēram, gaiši zilas kleitas fantastiski piestāv blondīnēm un garmātainām sievietēm. Protams, arī brunētēm izskatīsies ļoti labi, bet man patīk tieši šāds te salīkums. Tālāk, viegla plīvojoša kleita, izgriezums uz vienas kājas, V-veida izgriezums augša. Bet pats skaistākais ir tieši tas ornaments ar puķiem, ar fliteriem, kuri spīdēs vienkārši no debesim. Aizmugura šī kleita izskatās šādi, atvērta mugura un mums sanāca perfekts komplekts. Tālāk šeit mēs pieliekam klāt sudraba kurpes, lai tieši vēl vairāk pasvietrot šo te skaistumu. Un vēl runājot par šo krāsu, ja jums plānojas pasākums kaut kur pie ūdens, tad padomājiet, cik labi šī kleita izskatīsies tieši tāda salikuma. Ūdens, šī kleita, saule, viss, kas ir nepieciešams, lai kadri izdodas. Šo kleitu jūs jau redzējat cita krāsa, bet šoreiz es tieši gribu parunāt par pelēcīgo krāsu. Tā ir viena no populārākajām, jo viņa izskatās ļoti maigi, piestāvas jebkuriem svētkiem. Un vēl šī krāsa ir viena no populārākajām tieši izlaidojumu. Tuvojas izlaidojumu laiks un visi jau sāk gatavoties. Tāpēc meitenes uzreiz jau braucat, sākat mērīt, jo nevajag papildu stresu. Tā, runāt vēl par šo te kleitu. Uz bildam izskatās ļoti, ļoti labi konkrēti šī krāsa. Un vēl labāk izskatās, ja jums blakus ir vīrietis, kur ir melna uzvalka,
Un arī ar tādiem palīdzīgiem aksesuāriem, piemēram, kaklasaite vai tauriņš tāda krāsa, uz bildam izskatīsies jūs kā pāris vienkārši perfekti. Un ja jūs domājat, kā vēl var izskatīties kā pāris superīgi, tad vienkārši brauciet pie mums ciemos Lepšiela 92 un mūsu stilisti piemeklēs un izdarīs tā, kad jūs būs skaistākais pāris vispār visa pasākuma. Un šoreiz mēs pieliekam klāt vēl sudrabīgu klāču, kurš dot vēl tādu papildu skaistumu un spīdumu konkrētai kleitai. Auskari un aiziet, mēs esam gatavi svētkiem. Turpinām ar fantastisko zilo kleitu. Sakšu ar to, ka šī krāsa ir klasika. Un pats arī piegriezums kleitei ir vienkārši arī ļoti klasisks, kurš nekad neizies no modes. Bet ja mēs domājam, piemēram, par kleitu, kuru mēs varam uzvilkt jebkura pasākuma un gada laika, tad tumši zilais tieši būs laika. Piemēram, ziemas sezona viņi izskatīsies satriecoši, un ziemīgi atkarībā kādus aksesuārus mēs pieliksim klāt, un, piemēram, šobrīd mēs varam kaut kādu sudrabu pielikt un tā, bet ja mēs vilksim vasarā, tad atkal kaut ko vairāk tādu puķainu, kā šoreiz auskari ar puķi. Vai zeltu, vienalga ko. Pats labumi viņš ir tas, ka tieši šai kleitai, ko es jau iepriekš stāstīju, ir akmeņi tāda pati krāsa, kā pati kleita. Tas tiešām ir ļoti, ļoti veiksmīgi. Tālāk vēl gribu pateikt par garumu. Šoreiz jūs redzat, ka man, piemēram, garums varbūt ir bišķiņ pa garu, tāpēc nebaidāmies par to, jebkuru kleitu un īpaši ar tādu materiālu ļoti, ļoti viegli uztaisīt sava ideāla garuma. Bet pirms jūs to darat, obligāti padomājiet, ar kādam kurpam jums vilksiet. Un vēl ir tāda lieta, kā šo kleitu jūs varat vairākas reizes vilkt, jo viņi ir ļoti, ļoti universāli, tāpēc paņemiet savus klasiskus kurpes, ko jūs varat pievilkt pie jebkā ar savu ērtāku papēdi un tikai tad ejiet griezt pie šuvēs. Tas aizņems ļoti maz laika un jums būs kleita jūsu perfekta garuma. Ja jūs savu meklējat kleitu, kurai kaut kas būs bišķiņ uz pleciem, ne pavisam garas piedrag, bet kaut ko gribas, tad padomājiet tieši par tādiem variantiem. Manuprāt, kad viņi vēl padara slaidāku tieši augšējo daļu un pasvietro šo kauliņu skaistumu, man ļoti patīk tieši šie sieviešu daļa. Nākamais šai kleitai, protams, ir VVD izgriezums un izgriezums uz muguras. Vēl smūkais spīdums, kas patvietros jūsu viedokli tieši to slaidāku daļu un pats piegriezums pati apakšējā daļa. Priekšē ir neliela tāda savilkuma, aizmugura pat kleita ir tāda vairāk pagarināta. Šī kleita ir smuka staigājuša kleita. Ja jūs plānojat, nezinu, fotosesiju, kur jūs ejat, vai jums būs jādējo jāstaigā, tad šī kleita izskatīsies satriecoši. Un, protams, pasteļtoni. Viņi uzreiz un vienmēr padara jebkuru sievieti vēl sievišķīgāku un maigāku. Un arī konkrēti šis tonis, viņš ir tāds pudera rozīgi bišķiņ ar laša krāsu, kurš vēl vairāk pasvietros tieši iedegumu. Pat ja jūs neesat iedeguši, jūs izskatīsieties vēl vairāk iedegoši. Tāpēc šī kleita ir izcila jebkuram atkal pasākumam. Jūs savu meklēt svētku kleitu tādu izēmu, bet tāpat laikā jums nepatīk mēždīnes vai spīdumi vai glitere vai kaut kas tam līdzīgs, bet tāpat laikā vajag svētkus. Tad šī kleita ir izcils variants. Pirmkārt, mums ir vairākas krāsas, tumši zaļa, tumši zila un vēl arī bordo krāsa. Vēl ir ļoti labi tas, kad ir šī kleita vairākos izmērus no S līdz XXL. Tas nozīmē, ka viņa derēs no 36. Līdz 48. Izmēram. Tālāk bišķi nosegti pleciņi ar volāniem, tas dot uzreiz tādu sievišķīgu efektu. Priekšējā daļa ir neliels izgriezums, lai parādītu savu kāju. Tas obligāti ir obligāts nosacījums jebkuram svētkiem. Un tālāk, ja jums ir tāds vienkāršāks pasākums, tad jūs varat uzvilkt arī ar vienkāršiem aksesuāriem, bet tāpat laikā jūs gribat parādīt konkrēti padarīt šo kleitu vēl tādu svinīgāku, tad izvēlieties vienu no mūsu fantastiskajiem komplektiem. Šoreiz mēs paņemam lielos masīvos auskārus, tālāk rokasprādzi un vēl gredzenu. Sanāca ļoti smuki, ļoti skaisti, un šis komplekts viņš tik ļoti labi spīd un sajiet kopā ar šo kleitu. Viens otru ļoti labi pasvietru un jums ir gatava kleita jebkuram svētkiem. Gaidām jūs ciemos Lepšiela 92 veikala Kokos, kur ir lielākā izvēle ar kleitām. Vienīgais, par ko būs jāpadomā, kādu kafiju jūs dzersiet mūsu veikalā, jo visu pārējo mēs izdarīsim jūsu vietā. Un vēl svarīgs moments ir labs garastāvoklis, jo šeit jūs vienkārši būsiet sieviešu paradīse, kur mūsu stilisti visu izdarīs jūsu vietā. Izstāstīsiet, uz kādu pasākumu jūs plānojat iet, un tad mēs iedosim visus variantus, tā lai jūs sajustos tiešām kā karalienes. Bet ja jūs vēl gribat sapulcēt savu vīrieti, tad droši arī braucat kopā, jo otrajā stāvā ir vīriešu nodeļa, kur ir vienkārši milzīga izvēle ar vīriešu uzvalkiem. Vēl mūsu kolekcijas varat apskatīties mūsu mājaslapā vai veka, ka šopu links ir augšā aprakstē. Šodien viņš paldies par uzmanību un kā parasti, čau!